burni nekustās. Ģimenes veselības diena Kultīgā jau ir kļuvusi par tradīciju. Atliek vien atnākt līdz vieglatlētikas manēžai un ļauties organizatoru sarūpētajām nodarbēm. Tā, piemēram, pie manēžas rītu sākt ar nojošanu. Cenšamies vēzēt apmēram savas nabas augstumā. Iekšķīts virsū būs vieglāk nokoordinēt. Savas nodarbes pasākumu dalībniekiem sagādājas arī uzņēmumu Smilzu, aicinot ģimenes uz rīta spēli svaigā gaisā. Jums būsiet pasnieki, iedošu jums vēstules, un jums ir šīs vēstules jāiznesa. Plus mīnus adresā dzīvo apkārt Māras Dīķim, un jums šīs vēstules ir jānogādā adresātiem, un tad jātnāk pie manas atpakaļ pēc garšīgajām brokastīm. Man liekas, es vienu redzu krūmos. Redzi, tur spīd kaut kas krūmos? Tur ir tā paskaste! Bet te? No? Liet iekšē. Tad es vēl ir man jāmeklē. Nu, tas dziesim, te viss jāka. Mēs pieveicām. Lūdzu, apsveic! Ģimenes veselības diena ir reize, kad laiku pavadīt ne tikai dažādās atrakcijās, bet arī pārbaudīt veselības stāvokli. Nu, piemēram, noteikt holesterīnu, glikozi organismā, tāpat veikt elektrokardiogrammu un spirogrāfiju. Neviens vien vēlējās konsultēties pie ādas ārsta vai veikt kāju vēnu skrīningu. Pirmoreiz tika piedāvāta ķermeņa masas kompozīcijas analīze. Tas nozīmē noteikti, kāda ir muskuļu masa, kāda ir tauku masa ķermenī, cik ir ūdens daudzums. Arī šie svari nosaka ķermeņa masas indeksu, tad cilvēks redz, vai viņam ir par maz, vai par daudz, vai ir normas robežās. Protams, arī šai reizē bija iespēja konsultēties ar uzturu speciālistu, kur atzina, ka pārsvarā cilvēki vēlas uzzināt, kā atbrīvoties no liekajiem kilogramiem un ēst veselīgāk. Pārsvarā ģimenes jau apmēram zina, kas ir veselīgs uzturs, bet pārsvarā lielākās problēmas ir ar našķiem, ar našķošanos, ar to, ka kāds no bērniem varbūt nevēlas ēst kādu konkrētu produktu grupu, piemēram, gaļu vai kādu citu. Un kā mēs zinām, tad bērniem un jauniešiem ir jāēd pilnvērtīgi no visām uzturu grupām, lai šis uzturs būtu dažāds, pilnvērtīgs un uzņemtu visas nepieciešamās vielas. Dažādu radošo nodarbību plāsts ģimenes dienā bija ļoti bagāts. Tā, piemēram, daudzi steidz izmantot animācijas darbnīcu, kas te bija pirmo reizi. Vispirms jāizdomā, ko tad grib attēlot, tad no kartona, no papīra izgriežam un liekam un atdzīvinam, kustinam un fotografējam. Animācija prasa pacietību, jā, ļoti lielu pacietību, bet te jau ļoti īsts sižetiņš katram ir un pusstundas laikā, man liekas, iekļaujās. Vienkārši es nesakam, bet tas ir tā kā bum, bet tad izmēlē labāk lietot jūs ar šķīvīt. Un šodien tā animācijas filmas tēmiņa ir kuldītnieks sporto, tu domā, klidojošais šķīvīts būs labi? Jā. Bet? Tas jau tas arī tā kā sporta veids. Sačong vien? Tas taurens. Izvalc Eiropas kļus? Jau tradicionāli ģimenes varēja savus spēkus izbaudīt ceļojošajā ģimenes kausā. Šoreiz tam dots nosaukums Smalko sajūta akadēmija. Lietus? Jā. Mēs otro gadu piedalāmies, un tā kā iepriekš gadu piedalāmies, mūsu Annas Krustavs pieaicināja, un tad mēs arī šogad izdomājām. Uztaisījuši šī ģimenes animācijas filmiņu, bijām skoliņā. Un tas arī šobrīd viss. Tagad piedalāmies kausa izcīņā. Pozitīvi, jo bērniem patīk. Viņiem katreiz ir kaut kas cits pārsteigums. Tā ir viena no iespējām, kā lieliski pavadīt laiku ar bērniem. Un tad, kad tev liekas, kad ir īstais, tu mani sāki, tad es viņu nolikšu. Savām maņām aicināja ļauties arī Kuldīgas mazo bērnu skolas pārstāvi. Mēs atgādinām bērniem, ka piecos brīnišķīgos veidos mēs katrs varam uztvert šo pasauli, cik īpaši darbojās mūsu maņas, gan viena pati par sevi, gan kāda maņa, kad ņem pārsvaru, kas notiek, ja vienu maņu izslēdz, aiztaisot ausis vai aizvarot acis. Un bērniem, man liekas, tas ir īpaši piedzīvojums. Manā skatījumā ir ļoti profesionāls pasākums, kur bērni kopā ar vecākiem var lieliski pavadīt laiku. Un tieši nu, ir akcents uz bērniem, uz viņu interesēm, un es ticu, ka komanda, kas to pasākumu gatavo, ir īpaši nu, domājusi par to, lai bērni justos labi.
Radošas darbnīcas bija sarūpējis arī uzņēmums DeepDub. Pirmo reizi bija iespēja piedalīties pāru stila pārvērtībās. Tas nozīmē, ka skaistumkopšanas speciālisti rūpīgi uzklausīja, kādas pārmaiņas pāru dalībnieki vēlētos redzēt savā partnerī. Tā kā mums pašlaik diezgan liels pieprasījums, mēs esam priecīgi, protams, jo principā mums vairāk ir pat mammas un meitas, ja kā jau meitenes ir aktīvākas. Tā kā, mēs griežam, veidojam, taisam frizūras, ar laku kaut ko pieformējam. Tā kā es domāju, ka būs skaisti, bet pirms tam mēs lūdzam nofotografēties pie šīs zilās sienas cilvēkus, lai redzētu pirms un pēc. Man meita sēž turēs tā priekškā ar otrā pusē. Tās pārvērtības, ko jūs gribētu viņai redzēt šodien? Īsāku priekšā, matus tāds čolkā un aplīdzināts matu gals un kādu krāsaiņu šķips. Nu, vienkārši šeit ir interesanti kopā ar bērnu pavadīt laiku. Es vienkārši nav un ieraudzīju, ka šeit griež matus un gribēju sev nogriezt matu galus. Tāda izdevība, ka nebūs arī tākšanai pie frizieri. Bet man patīk veselības dienas, vienmēr viņas apmeklēja. Katru gadu bērni iztrakojās. Es pateicu. Vai man uzkrāsos zils mats, tad man uzkrāsos. Laiku šai ģimenes veselības dienā varēja pavadīt arī aktīvi sportojot, piemēram, izmantojot fitness studijas piedāvājumu, kā arī ļaujoties skaņu terapijai un pašdziedināšanās praksei. Nu jums sirsniņa, vot vairāk tie sarkani un bišķiņ arī, man liekas, kā... Jā, man baigās zils. Jā, tas ir aknas. Man tie zils parādās, tas ir aknas. Ar vederu jāpastrada kārtīgi, tāpēc kā, ja vedera ir, ja veders nekūstas, tad veselības nebūs. Ikreiz veselības dienās ir iespējas sev interesējušos jautājumus noskaidrot kādā lekcijā. Šoreiz ciemos tika aicināta ģimenes psihoterapeita Aina Poiša ar lekciju ģimenes musturi. Katrā ģimenei, ja mēs iedomājamies, ir stelles, uz kurām viņi ieliek metus, kas ir viņu pieredzes krāsas, jo viņi nāk arī no savām ģimenēm, kas ir tas mantojums, vai ne? Tā kā mēs nemantojam tikai... Īpašumus, bet mēs mantojam arī kaut kādu psihosociālo uzvedību un dažādas iemaņas un prasmes, kā tikt galā dažādām situācijām, vai ne? Un tad no tiem metiem, satiekotie otru cilvēku, kuram ir cita pieredze, vīrietis un sieviete, sāk kaut ko aust, jeb sintezēt tās savas jau zināmās vērtības, tā lai viņi var novilkt kaut kādas vienotas prasības attiecībā pret saviem esošajiem vai nākamajiem bērniem, lai viņi var atrast kaut kādu tādu harmonisku kā izjūta tajā savā audumā. Gadi 5 atpakaļ kopš Kuldīgā norisinās veselības dienas. Sākotnēji tās bija tādā nelielā formātā. Šobrīd jau ir izaugušas gan formāta ziņā plašāk, gan arī norišu skaita ziņā, jo tās jau ir divas gadā, divreiz šīs tā saucamās mūsu lielās veselības dienas, kad visai ģimenei. Un tāpēc ideja droši vien ir gājis paralēli ar to, kad ir tapusi Kuldīgā vieglatlētikas manēža. Kuldīga ir iesaistījusies arī veselīgo pašvaldību tīklā. Līdz ar to šie visi sakrītot visiem šiem faktoriem ir arī lēnā gaitā ir attīstījusies veselības dienu Kuldīgā. Ieva Benefeldbāja, Podnieci Ivo Peršavicis, Skrundas televīzija.